22 mākslinieki no Latvijas, Igaunijas un Amerikas jau 14. Reizi pulcējušies radošā plenērā Laisma 2014, kas teju nedēļas garumā šogad norisinājās Madonas novada Rēķu kalnā. Tā kā laikapstākļi ar saulīti nav lutinājuši, vairums darbu tapuši telpās, lielāko uzmanību pievēršot portretiem. Mēs daudz gleznojam portretus, jo visa šī te pasākuma devīze bija Portrets ainava transformācija, un tā arī liktenis bija lēms, kad vārdi bija jātur. Un portreti šogad ir īpaši akcentēti. Ilgadējie Laismas dalībnieki norāda, ka plenērs no citiem atšķiras ar to, ka līdztekus gleznošanai šeit notiek arī interesantas tikšanās, semināri un, kā paši teica, filozofu vakari. Ir pieaicināti arī fotogrāfi iesaistīties šajā. Bija atbraucis Andrejs Grants, nolasīja mums lekciju par portretu, pašportretu. Spoguli un stiklu. Pārsvarā darbi to akvarelī vai eļļas tehnikā. Aivars Zandbergs dzīvo Amerikā un iecienījis daudzus plenērus Latvijā. Laismā viņš tver saulainos mirkļus starp lietu smākoņiem. Laiks ir tāds, ka diezgan par iekšķi jāstrādā ir vispār. Tā kā es ar akvareli un akrils, tas nav piemērots, nu, teiksim, ka ir ūdens krīt uz galvas virsū, bet... Pārējā jau var eļas krāsām. Savukārt Madonas novada slavenākais gleznotājs Valērijs Baida līdzās tapušajiem portretiem pievērsies iemīļoto ūdensrožu tēmai. Es vienmēr kaut kur atradīšu ūdensrozes, tā arī šeit. Tāpēc izmantoju, kad ir labs laiks un gleznoju. Bet vispār šoreiz tapuši daudz portretu. Andrejs Ģermanis mums šajā ziņā devis jaunus impulsus. Ar to arī plenēri ir ļoti noderīgi, kad viens no otra varam gūt. Plenēra dalībnieki īpaši gandarīti par Andreja Ģermaņa meistarklasi, atzīstot, ka meistars ir tiešs un gana skarbs, taču tāpat laikā objektīvs un viņa viedoklī ir vērts ieklausīties. Nu, es esmu ļoti apmierināts. Es esmu apmierināts ar dalībnieku, ar šo plenēra citu dalībnieku darbiem, un ja ir kāds aizrādījums, es to aizrādu, bet tas nav vienmēr jāņem pa pilnu, jo katram ir tomēr savs subjektīvs skats uz lietām un arī uz šo tehniku un uz to, ja. Bet tomēr man ir lielāka pieredze un es varu kādreiz aizrādīt, un tas ir, es domāju, tas ir ieguvums gan tiem audzēkņiem, gan arī man pašam. Jau 5. Gadu Laisma apmeklē arī mākslinieces no novada sadraudzības pašvaldības Igaunijā. Igaunietis uzsver, ka darbs plenērā ir īpaši radošs, jo tā ir iespēja sevi veltīt tikai gleznošanai. Pirmo reizi tik daudz strādāju akvarelī, parasti gleznoju eļļā. Man tas bija jauns izaicinājums un esmu daudz ko apguvusi. Viss būtu bijis pavisam lieliski, ja būtu bijuši labāki laika apstākļi. Plenārā tapušie darbi vēl nav nožūši, kad Laismas dvēselei un organizatorei Madonas māksliniecei Mājai Jakovičai padomā nākamais 15. Jubilējas gads. Notikums, kas ļauj mākslinieka radošajai brīvībai izpausties neierobežoti, ārpus sadzīves rūpēm un steigas.